8. martā Rīgā notika solidaritātes gājiens par sieviešu tiesībām un dzimumu līdztiesību. Aktīvisti pie Saeimas sanākušas ar dažādiem plakātiem. Es ceru, manām meitām par savām tiesībām nebūs jāpiketē. Stulbi likumi kropļo sabiedrību. Me too, mana dzīve, mana izvēle. Lai arī Latvijā sieviešu līdztiesībā pēdējos gados vērojams progress, salīdzinot ar daudzām citām valstīm, sievietēm Latvijā dota ievērojama brīvība, bet tomēr sievietes Latvijā ir pelnījušas daudz vairāk, saka akcijas dalībnieki. Mūsu valstī katra trešā sieviete ir cietusi no vardarbības, un tie ir Labklājības ministrijas dati. 8. marta nozīme nedaudz atšķiras no tā, kā to ierasts svinēt pie mums. 8. marts tā ir diena, kad sievietēm jācīnās par savām tiesībām. Manuprāt, mums vēl ir par ko cīnīties. 8. marts nav tikai diena, kad sievietēm dāvināt puķis un konfektes. Tā ir cīņa par līdztiesību. Pēc Eurostat datiem par vienu un to pašu darbu sievietes saņem mazāko atalgojumu nekā vīrieši. Latvijā šī starpība ir ap 17%. Marija Ivanova, Aleksejs Ivanovs, Daudzkom TV.